turpinot mūsu raidījumu demokrātisko formātu, kāds nu tas būtu, ļaujam atkal kādam sveštautietim izteikties par kopējām problēmām. Šoreiz, šovakar tas ir, Latvijas krievu pārstāvis Jevģēnijs Durakovs. Lūdzu Durakovu kungs. Duharovs, Duharovs. Labvakar, daragāji latvieši, mēs uz sveicienu no Latvijas Respubliki, krieviski domājuši daļi, kas man izvēlēja, kā reprezentovāt viņus pēc tam, ko noliku latviesko eksāmenu ar 4. kručku. Nu, čo? Gribu pateikt, cik latviski mēs jūtamies naša Latvija, no 1945. gadi, kad mēs atbrīvojam Latviju no Hitlera un fašistiskiem banditoviem, mēs labi jūtamies iekš Latviju kā savu matušku. Mēs dzīvojam balšoļa kvartīra, kur saimnieki aizbēga uz ārzemi. Iekārtojamies moderni, ar ziļonajiem krāsu nopērvēja griesti, grīdīja tapeti un prusāki. Un visi varēja teikt, ah, tu Duharova prusāki iet. Nu što? Remontovoj klozeta nevar tik sēdēt, tad stāvi, mazgāj kāji, roki i bēgi. Kultūrnā ir tieču. A pēc tam atbrauca dēģuška, atbrauca babuška no Rostovas, atbrauca dēģa i ķoķi no Jaroslavas. Dzīvojam kultūrāļi. Uz balkončika uz sēlam būri. Trušķukus turējam baložus i kurice, kas dēja jaiči. A mēs lido balkona gāza lejā uz dārzi, kas auga tropiski, zināt, zaļoja i vietni burkanija, kartofļi i sjemučki. Lieli svētki, oktobrieska revolūcija, taisīja omlieti i cepeši, a draugi pārdeva uz centrālu tirgi. Dzīve bija ļoti, ļoti laba. A nu pat atbrauca saimnieki bērni no Ameriki, nerunā krieviski, tikai latviski ar angliski akcentu. Nu, što es prašu? A viņi man saka, jāmaksā īri, 20 lati. I nevar turēt ne trusjonuku, ne baloži, ne kurica, pardon, pa latviski čikinu. Nevar turēt, jo tie kaki, kas krīt uz veliko žau, ir tais ekologiski šmuci. Un es saku, jolki palki zeļonīji, ar ko lai maksāju 20 lati, ja man vairs nebūs ne trusjonuki, ne baloži, ne čikini. Vai lai eju banki aplaupīt? E, banki jau visi aplaupīti. Es saku, ja gribat apļaudēt, nu apļaudējāt. Tas ir. Es saku, mīļa daragāja latvieši, dzīvosim kā vieni tauti. Jūs vieni tauti iekš Ameriki, a mēs vieni tauti iekš Latvijai. Tad būs labi jums un mums. Atbrauciet ciemos uz dziesmu svētki, uztaisīsim prazņieku, dziedāsim avi balti kāji, lēci dārzi, i būsim pa drugi uz visu laiku. Latvijas krievu nodzīvotāju vārdā jūsu Kazimirs Duharovs. Spasību, paldies! Latvija, tavs pienākums ir balsot, un tev jābalso par nacionālu patriotisku noskaņotām partijām. Paldies!